sola šodien, it kā 4 grādus naktī. Nu, cerams, ka tā būs. Atkal izmantošu mazo guļammaisu. Ar laineru paņēmu arī drošībai līdzi. Jaunumi ir tādi, kad ir jaunā telts atnākusi, kur ir uz pusi vieglāka, 1,5 kg. Un tas ir ar somu, droši vien, ka tas, bez tās somiņas viņu varētu vēl vieglāk dabūt. Jāskatās, varbūt tur ir kaut kāda rezerves, tie kociņi pa daudz varbūt arī. Bet nu, viņi ir tieši uz pusi vieglāka un arī uz pusi mazāka nekā man iepriekšējā telts. Viņi man tā ielīdzi somā pilnīgi iekšā. Vienīgais, kas somā ir ārpusē, ir loks un bultas. Pagājušreiz nazīšu smētāju, šoreiz būs atkal loks. Loks sver ar bultām kopā 1,5 kg. Nu, nazīšu sver 1 kg apmēram, bišķi mazāk. Bet tā principā man soma ir riktīgi viegla. 10,5 kg bija bez loka. Tas ir ar visu ēdienu, ar ūdeni iekšā un tā tālāk. Pagriezu svaru bišķi nost, protams, uz telti, kas ir 1,5 kg. Un neņēmu termosus līdzi vispār. Man ir ūdens, kuru vārīt uzreiz uz vietas, cik vajag. Uz abiem termosiem ir gan 3 kg nost arī. Un tad vēl visādi sīkumi. Tur ziepes man bija iekš... odu līdzeklis, kaut kas vēl visādi sīkumi, kas vēl savāca tās tā 300 grami tur. Čau, mazais! Kā iet? Atā! Ezīts pa ceļam. Cik mīļi! Nu, ko esmu klāt? Jāpako vaļā, jaunā telts, un jāmēģina pa tumsu viņu šeit uzlikt. Jānomaskai ritenis tur ir, jātais roltons. Šoreiz es riteni piesiešu ar kamuflāžu zaļu striķi, slepeni. Vai nu pie koku, vai nu kaut kā novadīšu striķi uz telti. Negadījumā, kad bomārs kustina man riteni, tad es pamostos. Bet tāpat es pamostos, tāpēc, ka te nevar klusēt nākt, es un sāk tur iet, un šitais te ir ļoti čaukstīgs. Bet nu labi, drošībai piesiesim. Jo vairāk visādas muļas, jo ilgāk laiks un vairāk čaukstināšanās. Jebkurā gadījumā man jau galva būs te patās metru attālumā no viņa. Pusotra es jau dzirdēšu, ja kaut kas te notiks. Sistēma. Stilīgi. Ko jāliek virsū šitais? Darīts. Iepazīstamies. Reku jaunā telts. Snugpak Ionosphere. Diezgan maziņa. Viņas pusi mazāk ir, diametrs tievāks, 1,5 kg kopā viss. Kompresijas somiņa arī ir, viņa tad brīvāka ir, viņa arī vajag faršā somiņa, man patīk ar šito rullīti augšā. Šitais ir 2,10 m reiz 1,50 m. Šitai teltī vajag, lai visu noklāt apukšu, laikam 2,40 vai 2,60, kaut kas tāds. Platums laikam bija 90, kroči šitais būs jānopērk cits. Šitie gliemeži te ir vienkārši. Man vajadzēja nolasīt, pirms es uzklāju vispār to materiālu, tur kaut kādas divas nosnieva no turienes vienu, un tepat, kur es atrodos šitais laikam, ir otrais arī. Un pilns vēl tie maziņie bija. Kročiņi te pa nakti ir apsēduši, visu lipīgs paliek. Pretīgi būtu uzlikt telti virsū tādā, man saspiest, vai ne? Tā, kur būs arī plāns, kā viņu salikt. Labošanas kompleks ar instrukcijām. Labošanas komplektiņā ir šāda gumija. Šī trubiņa, ja nu gadījumā aplīst kāds no tiem kociņiem, tu var pārmaukt pāri. Tad ir viens striķītis regulātoru savilcēju. Tad ir nāk līdzi telts materiāls. Un tāpat arī izskatās, ka šis ir grīdas materiāls. Bet nu pa manam viņš nav līdzi jānēsā tur. Come on, ja tos aplīst tēls, tad uzmet kaut kādu tēkraklu virsū tajā vietā, ja kaut ko tam līdzīgi. Līdz tāds taipīt. Tomēr ir savs svariņš, tā somiņa visu, un iekšā tā trubiņa tur. Nē, šitos līdzi nestaipīšu, tad būs mājās. Atkal tie kukaiņi. Galvenais, tie kukaiņi smird pa gabals, kas tie tā vispār ir? Tas mums nav kukaiņas paranojumi. Labi, reku tomēr ir kaut kādas smirdeļi. Tie vienkārši atnāca, un tie, šī vieta jau smirdē. Tā jau šitā somiņa superīga, bet tā, ka viņa tā patausta, viņa tā diezgan pasmaga liekas. Es nezinu, cik, es nemācēšu pateikt. Būs jānosver, ja viņai viss tie klipši te ir. Tā jau superīga. Jāskatās, es varēšu kaut ko vieglāk izdomāt, tad izdomāšu kaut ko vieglāku. Tur tie kociņi. Tā ir vesela kaudze ar tiem duramajiem, jāapskatās kādi viņi. Un tad viņi šeit nāk šitādi. Nu, viņam laba saķera zemē ir šitam dizainam. Jā, un tie ir vesela kaudze. 16 gabali. Jop, cik. 16. Nu, jāskatās, cik viņi reāli ir visi jāizmanto. Jo šitā nav brīvi stāvošā telts. Šī daļa, tas mums nāk pa virspusi, ir tā apukša. Wow, tie kociņi vispār ir super viegli. Tāpēc rakstīts ir Feather Light. Viņi riktīgi viegliņi ir un baigi labā kvalitāte. Izskatās, ka viņi tā top kvalitātes vispār. Un viņiem ir iezīmēti. Viens ir ar zaļiem galiem un viens ir ar melniem galiem. Tas, lai viņus nesajauktu. Super. Un tie kociņi jau ir ar tādu ielocījumu jau.
ka tas nav tā, ka tas ir taisni kociņi, tad viņi tur jāploka ir. Viņiem jau ir savu formu, viņi saliek un visi čotka. Super, super. Mazais un lielais. Un šī telca ir, viņa ir ļoti zema, viņā nevar apsēsties. Viņai, tas ir pavisam kaut kas jauns priekš manis. Tā ir telts, kurā tikai guļus tu atrodies. Nevar tā vienkārši piecelties. Tā kā es pieredzu sarkanajām vienkārši piecelties. Sēdēt kaut ko, darīt, tiripiri. Un tā ieiešana viņa arī ir tā kā no galva gala, ar kājām pa priekšā ieliem iekšā. Un viņai nav vestibils, viņai nav kur glabāt mantas, zupu vārīt vai vēl kaut ko. Viņai viss ir iekšā, jau es sevis jānes. Viņai ir ļoti daudz vietas priekš vienvietīgās telts. Viņa ir diezgan milzīgas. Redzēju video, kur liels džeks diometrīgs tur ielien vēl ar suni. Viss kārtībā tur vieta ir, kā galīti mierīgs lomas var salikt un tur pat rokas var uz augšu izplest. Viņa 2,4 metri, man liekas, iekšā ir. Tas pirmais slānis ir viss no tīkliņa. Viņš nav tā kā ziemas teltīm, kad ir ciet sienas, kur tu var ventilācijas atvērt vaļā. Viņš ir viss no tīkliņa pārsvarā. Tā kā tur būs višķiņ vēsāk, bet no otras puses atkal nebūs kondensāts tik liels un tā tālāk. Esmu redzējis, ka šitajā teltī video, kur cilvēki arī ziemā paliek nekāda problēma. Tā viņa skatās trīs sezonu tev. Un arī, kur tāds gabaliņš pāriet, arī šaurāk prasās to apakšējo. Bet baigi forši ir tas, ka šitai teltī ir iezīmēts, kur zaļš. Tur spraužās tas zaļais kociņš iekšā. Un tas otrs ir melns, kur viens ir ar zaļiem galiem. Uzreiz tu redzi, kur tev jāsprauž ir. Un arī, kur viņš arī hops, jāizmauc cauri. Viņi tādi stingri, riktīgi labi iesūcās zemē. Eku, tūlīt jau būs salikta. Šitā apukšējo slāni, tādu kārtīgu gabalu vajag aizlocīt. Tāpēc, ka viņi 90 cm platumā, man tas ir 1,50 m. Jāuztais vai jānopērk cita apukšiņa šitai teltī. Nu, tā izskatās pirmā kārta. Diezgan plaša. Tepat galā kaut kādu šitais ir. Varbūt tas ir domāts, lai vēl vairāk vietu uztaisīt, piemēram, uz augšu. Bet vēl nezinu, varbūt tas kaut kas saistīts virs kārtu, ko liek. Viņš viss no tīkliņa ir. Viņam forši tas, ka viņam ir pilnā grīda diezgan augsta no zemes. Es nezinu, cik tas ir 30 cm. Viss ir apkārt. Un tad augšpusē visur ir tīkliņš. Melns. Kājgalī ir vēl augstāk. Bet jāliek, ka ir su materiāls šitais. Un te apakšā ir tāds velkro. Ar kur piestiprināt klāt pie šajiem, es rekuri savu šajā pusē ieliku, lai turās klāt augšpusīte. Šuvis arī labi nostrādātas viss ar to lentu pret ūdens caurlaidību. Vispār laba kvalitāte izskatās. Man ļoti patīk ļoti apmierināt šito telti. Redzies, kā tur iekšā būs? Jē! Akla rāpo tie kukaiņi smirdīgie, nu. Rekuri kājgalī tāds tā kā jumtiņš te. Nostiprināšu šitā ar diviem striķiem un priekšpusē tur. Te izskatās, ka šitais iemaucās. Un te no ārpuses viņi kaut kā var piepacelt. Nu, varbūt es domāju, kaut kā uz augšu šitā stiprināt pie kaut kurienes. Maybe. Lai tur papildus vietu kaut kādu iegūs šajā daļā. Tālāk no galvas kaut ko. Maybe. Tu es vēl noskaidrošu. Piestiprinās no ārpuses un tad viņa te var entajās vietās viņa var nostiept. Ko es tūlītās arī izdarīšu, un tūlītās viņa būs gatava. Nu, kaut kā tā. Varbūt ne perfekti esmu viņu uzlicis. Man tur bišķi neskaidrs bija, kurš pie kura tur stiprinās, bet nu, pa dienu pēc tam paskatīšos, pēc tam kādu video paskatīšos varbūt. Un tāda tā telks ir. Viņa ieejai sanāk šajā pusē. Tā. Nu, šito es atsēju pret koku, kur augšā. Tad viņš tur bišķi tā kā paceļ visu to padarīšanu. Un tā, durtiņas te sastāv no diviem rāvīšiem. Rekur. Un rekur iekšā. Divas kabatiņas katrā pusē pa kabatiņai. Un tā, nu diezgan plaša, jā. Jāpumpē matracis, jāmet viss iekšā. Un jātais roltons. Galvenais kukaiņas nesalaist iekšā, vai gaistaisīt ciet. Rekur tur telts ir. Tad zēma profila vairs nekrīt acīs. Un šajienas, kas skatās, vispār viņi neredz praktiskais koku noslēpusies. Un somis nolika šeit, tāpēc, ka viņi tur nolika, viņi visu rāpot ar miljonus kukaiņiem, šeit nav kukaiņi. Viņi pie tiem kokiem turās, pie tiem bērziem, pie tās ābeles. Šeit ir best. Jāpaņem atracis un jāuzpumpē, un tad jānes visas pārējās lietas. Rekiem atracis stāli līdz pašam galvas galam. Vēl te ir daudz vietas.
Te mierīgi ir vieta somām, mantām visām. Jāpumpē augšā. Ja madrets aizliek uz pašu galu, te priekšā, nu tieši tik daudz, lai mantas saliktu. Vai tā arī būtu loģiskāk, nevis tur līst pakaļ uz dibenu pakaļ mantām. Vienkārši šeit arī to matrets tā turēt, un šeit arī mantiņi smuki. Priekšā sev, blīns, jā, pukāņi pirmajā rāpa iekšā. Prom. Jāiet pakaļ somai, jāmat viss iekšā. Jāiztaisiet pagaļām, lai kukaņi nesarāpo. Tā pirmā reize tāda grūtāka viņa. Man piešaujās kā uzlikt un tā tālāk. Pieradīšu jau. Redzēt, kā tur iekšā būs. Bišķiņi zem 10 grādiem. 9,9, 9,8, kaut kas tāds. Temperatūra krītās. Jāuztais roltoniņš. Delikatese, riktīgi. Superīgi. Paēdīšu, un tad jau jāiet ir iekšā. Tālāk jau būs jaunās hatas izrādīšana no iekšpuses. Pastīsimies, cik tur reāli daudz ir vietas. Kā ir teltī iet ar kāju galu, ar kājām pa priekšu? Kā ir teltī nevarēt apsēsties? Sēdus. Ne, tur tās augstums normāls ir tā, uz alkoņiem jau piecelties var. Iekšā aizkrās diezgan plašs īstenībā. Tā telts vēl svēra divreiz mazāk un aizņem vietas divreiz mazāk. Es gan atradu viņai tur kasjaku, vienā vietā būs jāpāršūja, tur tā matiris vaļā ir. Bet tas nekas sarežģīts, nav tas tieši ārpus materiālam. Jā, ir roltoniņš, tiekamies jau iekšā. Mainīsies, žēl. Nu, cerams, ka viņi vēl nokritīs. Pagaidām vēl ir pusnakts. Noteikti, jā, pareizi. Ap sešiem būs viszemākā, visdrīzāk. Parasti tā ir plus mīnus, cik es skatos. Ok, jālien iekšā, teltī. Jē, tas mirklis ir klāt. Tā termometru atstāsim šeit ārā. Lieku mantām vieta ir, viss ļoti smuki. Nu, zābaks, es domāju, es atstāšu šeit šajā starpiņā kaut kur ielikšu visdrīzāk. Nu, tā nākotnē var kaut kādu maisu ņemt vēl saviem apaviem vai iekšā viņus turēt. Es gan ar dibenu iesēdīšos iekšā, nevis ar kājām, un tad ar galvu. Es būšu savādāks nekā cīt. Yeah. Nu, ricīgi tur ir. Tā ir diezgan plaša. Vieta ir mantām mierīgi, tā kurš ir tik daudz vieta. Teorētiski ir šitā. Pie maliņas guļ, tad divatā arī var pārlaist nakti no bērnu mierīgi. Tā, ko es te gribētu uztaisīt? Piekarināt lampiņu, kroči. Kā es guļu, es varu pilnīgi izstiept roku, reku. Neiziet līdz galam. Tā ir diezgan plašs. Un ar piecelšanos var piecelties šitā zelkoņiem, kā jau es teicu pirms tā nekā problēma. Nu tā tieši apsēsties, salocījies var. Ši? Nezinu. Un tur internetā runā, ka nav iespējams apsēsties, un es varu šeit apsēsties, nu ir tā jāsalokās, bet var. Apar kaut kur jānobāž. Bet kā dar, var te pabāst. Es negribās, lai viņos lieptas salīst iekšā. Kā jau minēju pirms tam, šodienas plāns ir jungle bags, atkal vasaras gulītes, pagaidām ir 10 grādi ārā. Viņam ir 7 komforts, esmu gulējis viņā zemākais 9 un bija silti. Šoreiz man būs arī sneki blakus, ja man paliek vēsi, es rīt, kad vielmaiņa apstāsies, lai es varu uzreiz iest, lai siltāk atkal. Redzēsim, ja kritīs kaut kas zem 7, ja būs tad nu reāli augsts, tad es likšu lainerīt. Tas man arī te sagatavot sev stūrī stāv. Tāds plāniņš. Termotērps tas pats, kas vienmēr. Ā, laba nakti visiem. Būs vēl kaut kāda reportiņa gan jau pa vidām. Ārā 10 grādi, nu tāds mikro vēsumiņu var just, man gribas šurāt, tas ir tas traucēklis. Nu es uzēdu arī riekstiņus, un varbūt iešu pašurāšu, kā būtu jāiet. Varbūt jau pamocīšos, un neiešu. Ārā 9 grādi, temperatūra jau ir pokritusies, izlīdu ārā pašurāt. Tad uzēdīšu kaut ko
Viņš tur tāds vēsumiņš. Es dēļ, kas tālāk būs. Plaineri vēl nelikšu iekšā. Uzēdīšu ņemu. Pačurājas es, varbūt atkal silti būs. 7 grādi ārā. Un man ir tikai tā vidēji vēsi. Principā normāli. Ir sasniegti 7 grādi šajā guļamaisā. Turklāt šī telts ir visa vienā tīkliņā. Te viss ir vienkārši vaļā. Riktīgi te gaisa cirkulē augstais. 7 grādi. Normāli. Un tā ēšana arī palīdz. Jo man ir vēl siltāk nekā man bija tajos 9 grādos. Pirms brīža. Superīgi. Cik ir pulkstens jāapskatās. Temperatūra forši krīt. 0,5-5-0. Vau! Wow. Synchronicity. Un tieši ir 7 grādi. Yes! Šitais gulīts vēlāk 7 grādus. Tiešām superīgi. Uz 6 jau būs tā, kā būs, man liekas. Iespējams, ka tajā sarkanajā teltī tur tā aiztaisīts vairāk, viss ciet varbūt arī, varbūt vēl labāk. Nu, principā, šitas ir labs tests. Jā, 7 grādos jungle bagā gulēt. Nice! Es domāju, es lūkšu laineri. Ja sāk jau straglot ar tādu vēsumu, tad neumulību. 6 grādi, nopietni. Tad rezumējums. Līdz 7 grādiem ar vieglu tādu vēsumu kustību var šajā guļamaisā bez laineri gulēt iekšā. Es teiktu, ka bez laineri viņš tāds, nu čista, ok, tur tie 9 grādi, 10-9 grādi vispār super. Uz 7 jau var noteikt jau kaut ko jau jūs. Kad uzēt, tas palīdz. Vēl dabūn kādu stundu klāt pagulēt, pēc atkal jūtu vēsumu. Nu, kaut kā tā. Bet super, jā, nu, sanāk, es jungle bag esmu testējis jau līdz 6 grādiem. Man nav jāgiņa tālāk. Es zinu, ka es varētu arī līdz tiem 2 grādiem, kas viņam rakstīt kā minimums, kas jau ir ekstrēms skaitās. Bet tā jau vairs nav gulēšana, tā jau ir eksistence, tas jau ir izdzīvošana no sērijas. Izvilkt nakti. Re, pulkstenis 6.12, līdz 5, vai cikiem es tur normāli nogulēju. Viss kārtībā. Kas es čurāt gribētu, arī bija pēc pirmais signāls, kad vēsa paliek. Nu labi, jāņemi lainerīts iekšā. Vecais labais, tad būs silti. Super, tas laineris arī viņš tāds riktīgi garš ir, ar skaklu uzlikt un tā. Viņš tāds silts, es jau viņā tagad iekāpju, jau tāds, viņam tas materiāls tāds sildošs liekas. Rulēšos iekšā, kāpuc virsū un viss, labu nakti. Čau! Ko labrīt, ļoti gribas iet uz tualeti, tāpēc arī salst. Nu, pagulēju. Ar laineru bija daudz labāk. Jāpaskatās, cik ir grādi ārā. 5 grādi paliek siltāks, bet man siltāk nepaliek, tāpēc, ka es gribu ļoti čurāt. Labrīt, maniem skatītājiem, mīļajiem. Es jau biju atsalis, teiksim tā. Pirms tam, kad es līdu iekšā tajā lainerī, vajadzētu tad pašam palēkāt ārā kaut ko pavingrot, pat kāpt iekšā. Neku tagad var pa dienu redzēt, cik daudz te ir vietas. Man vēl pat nav kājas līdz galam. Pat var uz sānu gulēt, un te ir reku vieta. Ja baigi divatā var cieši sagulēties. Principā tā ir vienvietīgā, bet reku te var inventāru salikt. Mierīgi var pa sāniem par loku nolikt bultas, ja vajag. Es gan viņas noslēpu zem pie riteņa tur. Reku te ir kabatiņa. Našķiem. Visi no tīkliņa. Es pat grīdēju šitam materiālam. Nekas ar šitā pat zelkoņiem var šitā piecelties. Tā nav tik traki. Fui, te man kāds gliemeļs ir līdz pa somu. Ārā, kad stāvēja pa nakti. Nu jā, tur man visas somas stāv reku galā. Reku es pat ielienu šitā te galā. Tā, nu teorētiski salīst vēl varētu. Vēl divi cilvēki. Sanāk viens te. Tad visiem šitā jābūt šauri, mēram, nogaidīt kaut kādu lietu, tad baigu. Tā tad ir šajienē. Viens te, un tad viens te galiņā. Tā kā, jā, superīgi. Rekā var kustināt kājas, saliekt ceļos. Sāmiski. Tā kā, viss ir superīgi. Man ļoti patīk. Un runājot par ziemas teltīm, rekur piemēram. Te super, ka te uzreiz ir daba klāt, rekur lapiņas var ostīt gaisu, jā. Te piemēram, ja būtu sniegs un, piemēram, vējš ar sniegu, par šito to starpiņu, te sadzīt iekšā sniegu visur iekšā. Viņš viss būtu klāt pie šitām malām, šitā sietiņa visu vaļīt iekšā. Tāpēc ziemas teltīm, kā manai te sarkanajai, ne visām, bet ir. Tie saucamie sniega svārki, tas materiāls, ko tur nolikt, lai tur sniegu nepūš iekšā. Bet, nu, protams, tur var arī apbūvēt apkārt sniega valnīti tādām situācijām. Varbūt arī kādreiz pamēģināšu to arī ziemā. Jo man patīk viņai svars, viņai pat maziņi un tā.
Nu tā, pirmo reizi šajā katliņā taisīšu taisno iekšā kaut ko ēst. Šajā gadījumā tēju dzert, parasti tikai ūdeni vāru viņā. Šodien man nav līdzi nekāds termus, nedz arī kaut kādas citas krūzes. Tas sanāk, es vārīšu viņu katliņā un dzeršu no šitā otra. Jo tērti, nevajag nekādas trauks un termusus līdzi. Jāsaliek loks, jāpašaudās, jāpēd, telts jāpaslauki, jāvācās nost un misija atkal izdarīta. Ok, viss, iešu paēst roltoniņu, pašaudīšos ar lociņu. Tā. Teltī, kā minēju, ir te kasjaks. Šitā te šuvītre, kur viņa te irsta vaļā. Kā šuvimašīna saka, trrrrrrrrrt, pāršūt šito vietiņas arī viss. Kaut kāds striķīts jāapgriež ir. Tā visādi citādi visur nekā cita vairs es neatradu. Delikata un tēņa. Ērti. Vēl cepumiņu klāstos. Un tad būs jāiet jau. Jāšaudās. Vasaras guļamais es nemaz neplānoju lietot ar laineru kopā. Nu tā vispār. To laineru pirku vairāk priekš rudens un ziemas guļamaisiem. Šreāli man būs līdz 10 grādiem. Tik līdz ir zemāk, tā es ņemu uzreiz nav tilus. Loģiskāk. Tad droši vien nav tilus vilks līdz tiem. Viņam rakstīts, ka līdz 2. Tad es domāju, ka reāli līdz 2 es jau pamēģinu. Nemēģinājis, līdz 5 biju. Es jau viņu mēģinājis, esmu līdz 5. Man bija nedaudz vēsi, bet es nebiju paēdis pirms miega. Jo nav jēga arī baigas piest visus galviņus. Forši zināt limitus arī. Piemēram, tam mazajam guļamaisam es zinu, ka es ar viņu varu arī 6 grādos gulēt. Šodien gulēju 6 grādos. Bet bija jau tā nekomfortabli. 7 grādos jau bišķi labāk ir. 10 pavisam labi, nu, teiksim. Bet var darīt, ka viņā arī var pie 0 gulēt. Nu, ko viņi tur nezinu, minus 1 varbūt, minus 2. Tas jau būs ekstrīmi, jau uz izdzīvošanu kaut kāds variants, tur atcelšana. Būs daudz jākustās, jāsporto, jālec iekšā un tā tālāk. Tā jau ir visu, tu jau var jebko izstiept. Bet tev iet runa par reālu ērtu, komfortablu štēlīti. Jo 7 grādi uzskatīt guļamaisam, tas jau tomēr jau ir tāds jau pats ērtuma galiņš, teiksim tā. Tā kā adekvātāk ir 10 grādus uzskatīt viņam, kā viņa grādus, pie kā es jau slēdzos pie cita guļamaisa, vai arī tieku laineri iekšā šajā pašā, bet tas nav adekvāti, jo tas ir smagāk nekā paņemt vienkārši jau nākamo guļamaisu. Bet nu, ir atlicis vēl tikai tiešām ar laineri mēģināt, cik viņš aizvelk. Iekāpjot iekšā pa taisnu uzreiz, nevis no rīta, ka tu esi nosals. Nu, super, super, man patīk šitie eksperimentiņi. Un telts patīk forša. Yes! Nu ko, jāizdzer tējiņieru un jāpašaudās ar loku, jo ir daudz muldu visu laiku kaut ko. Mūsu dokumentālā rubrika nonāk jau pie noslēguma daļas. Man dārgie skatītāji, esat aicināti gaidīt nākamo daļu, kuru es izlaidīšu tuvākajā nedēļā. Tas tā kā Netflixā. Visi gaida, baigi jaunā sezona, kad sāksies tur kaut kādam Stranger Things vai vēl kaut kam. Nu, jums arī tāpat tās būs sezonas. Jā, tagad ir rudens sezona, būs ziemas sezona, pavasara, vasaras sezona būs. Viss sezonas būs. Un re, kur telti var izmantot arī kā tikai tīkliņu. Piemēram, ja vasarā ir karsts un gribas skatīties svaigznēs. Kad ir karsts, baigi forši tikai pret kukaiņiem esi pasargāts. Diezgan stilīgi. Tas ir ļoti ērti. No iekšpuses skats tur būtu. Mērē, ko šitā. Ļoti labi var redzēt cauri, tā kā saulenes nedaudz. Superīgi. Nu, ko jāsavāc viss un viss. Šitā zem tīkliņa guli vienkārši. Un tev netraucē kukaiņi, kas birst no kokiem, kas savā mājiņā. Un svaigs gaiss, un tu var visu redzēt forši. Ideāli. Plāniņš tāds, es te ielīdu apukšā. Lai kukaiņi man netraucētu, lai es varu savākt visus mantu, negribās iet ārā to darīt. Nav jēga, sanāk, visu man jāiznes ir ārā, un tad tur slapjā zālē kaut kādā puslapjā kaut kas jādara. Tad visu savākšu, ielīdīšu, un tad novākšu, kas ir palicis. Kopumā te ļoti apmierināts esmu, man patīk super. Labi, tad čau, visiem līdz nākamajai reizē. Peace! We'll be right back.
We'll be right back.